Lielākā vērtība šim semināram bija ne tikai tā, ka mēs aplūkojam, ko paredz vadlīnijas, bet arī to, ka gan KNAB, gan kontroles dienas deva savu novērtējumu tam. Tiek analizētas konkrētas tipoloģijas, konkrēti gadījumi, kas tiek pieļauti, ko vajadzētu novērst, uz ko varētu skatīties, un kas ir tas galvenais vēstījums, ar kādām acīm ir jāskatās uz korupcijas novēršanu. Kontroles dienas vēstījums bija tāds diezgan skarbs, bet realistisks, un arī, man liekas, ļoti labi pavērātas finanšu iestādēm, uz ko viņiem ir vairāk jāskatās un kāpēc. Finanšu sektoram ir ļoti būtiska loma korupcijas apkarošanā, jo būtībā finanšu sektors ir, varētu teikt, pat centrālais punkts, kurā visas šīs te iespējami koruptīvās darbības saplūst vienkopus. Mēs redzam, ka arī mūsu starptautiskie partneri pārmetuši mums to, ka mēs nepietiekami pārvaldam ar korupciju saistītos riskus. Un finanšu sektors ir tas, kurš korupcijas riskus redz vislabāk, redz konkrētas transakcijas, un viņiem nav vajadzīgi pierādījumi, tiesas spriedumi, bet tikai pamatot šaubas, risku novērtējums, lai pārtrauktu darījumus, kuri ir saistīti ar korupciju. Vadoties no vadlīniju ieteikumiem, katrs finanšu sektora dalībnieks var sakārtot savu iekšējo pretkorupcijas politiku, paskatoties plašāk, aktīvāk iesaistīties arī pārrobežu kukuļošanas atklāšanā, identificēšanā, atklāšanā. Visi asociācijas biedri pievienojušies šīm vadlīnijām, un šīs apmācības jau tieši tāpēc notiek, lai šīs vadlīnijas, kurām ir asociācijas biedri pievienojušies, lai viņas reāli arī dzīvē tiktu iedzīvināts atbilstoši to garam.